Sveicināti, cienījamie skatītāji! Laiks raidījumam skats no Ventspils. Notikumi cilvēki viedokļi. Ēterā Kurzemes televīzija, studijā Edgars Jansons. Šodien ziņā stāstīsim par aktualitātēm kultūras, pilsētvides un sadzīves jomās. Tāpēc vairāk skatieties sižetos. Ventspilniekiem un pilsētas viesiem jau pierastā un sirdī tuvā tradīcija pastaiga vakara gaismā šogad devās pa jaunu maršrutu. No Lielā laukuma pa Lielo prospektu līdz jaunajam zinātnes centram Vīzijum, priecējot ar pasākumiem līdz pat 11. Vakarā. Pastaigas sākumu punktā Lielajā laukumā jau no 6. Vakarā skanēja mūzika katrai gaumei. Šeit mēs spiežam zīmogus, mēs meklējam nospiedumus, kā piemēram visinteresantākais mums ir notekaku vāki, un skatieties, tas mums ir sanācis. Tad mēs meklējam nospiedumus no augiem, no zīmodziņiem, no krāsas, un visinteresantākais tur ir nospiedumi no spēles florbola, vai florbols atstāja nospiedumus. Un tur tālāk jāver profesionāli nospiedumu veidotāji, kas to dara ar mašu. Un redzēt kāda gara rinda, un tur ir mūsu turisma informācijas centrs, kas ir mūsu pilsētas nospieduma veidotāji un tēlu veidotāji. Priecīgas svētkas! Vai arī tie laika apstākļi nav tie paši labākie, bet nu, ar bērniem labprāt. Un kur plāno šogad pabūt? Nu, droši vien uz mājām bērni. Bērni nav tik lieli, tā kā ir vēl trešā meitiņa mums, tā kā vēl tā kā droši uz mājām. Mājās visu laiku sēdēt arī nevar, un ja pasākums ir, kāpēc gan neatnāk. Un varbūt ir kāds pasākums, ko tieši ļoti vēlta šokar apmeklēt? Nav īsti tādi noteikti, jo tā programma izskrēja ātri cauri, principā, un neapskatot, kas ir. Pilsētu uz cilvēkiem jāapskatas ir. Kas notiekas, kas nenotiekas. Nu, bijam, nu, vēl jau tikai sākās. Mēs tagad apskatāmies un pēc tam dosimies uz citurienes. Pie olimpiskā centra ledus haulas uz lielā ekrāna varēja just līdzi Latvijas hokeja izlases cīņai ar Austrijas valsts vienību. Savukārt pie olimpiskā centra ziedu bumbas. Kā jau olimpiskajā centrā, tad šodien šeit tiek piedāvāts dažādi veidi sporta aktivitātes. Tur mēs redzam, notiek basketbola metienu konkurss. Tā ir tāda īstenība aktīvākā vieta, kur arī uzvarētāji var tikt pie dažādām balvām no Ventspils pilsētas puses. Tad mēs redzam arī galda hokeju, kur arī ļoti aktīvi cilvēki iesaistās. Tāpat ir ielu vingrošanas stūrītes, kur mums ir divi treneri. Ir mini piču laukums, kur futbolu varam uzspēlēt ar jaunajiem FK Ventspils spēlētājiem. Turpinot kustību pa Lielo prospektu virzienā uz Vīzijumu, Ventspils siltums organizēja atvērto durvju dienu, kurā visi interesenti varēja klātienē aplūkot katlmāju un uzzināt, kā tiek ražots siltums. Apmeklētājus sagaidīja Liepājas ceļojošais cirks bez temata un pēcāk iestājoties tumsai arī uguns šovs. Šovakar mums šeit ir Vīzijuma terases svētki. Mēs nolēmām, ka ikgadējā vakara pasākuma būtu lielisks brīdis, kad mēs varētu iedzīvotājiem atvērt šo terasi kā nelielu ieskatu. Visi ar nepacietību gaida atklāšanu, tad mēs izdomājām, ka šis būtu forši brīdis, kad parādītu terasi, kad cilvēki varētu uzkāpt mūsu skatu turnī. Tas ir otrais augstākais skatu punkts Ventspilī aiz Lemberga kūtes. Šodien arī mums ir digitālā centra darbnīca bērniem, dažādas radošās darbnīcas, rokas prādzītes var gatavot. Tāpat tās mums ir jauno dabazītnātņu pētnieku centrs, kas ir vīzijuma projekta sadarbībā ar Ventspils augstskolu, un viņi ir ar dažādām kosmiskām aktivitātēm, tāpat tās ar virtuālo realitāti un citām pašām darbnīcām. Zinātnes centrs bija šīs vakara pastaigas apmeklētākais objekts. Ventspils iedzīvotāji un pilsētas viesi stāvēja garās rindās, lai tikai uzkāptu skatu tornī un palūkotos uz mūsu pilsētu no augšas. Terases svētku laikā meklētājs ar mūzikālu pavadījumu priecēja DJs Toms Grēviņš un tika izlozētas arī vīzijuma ies kartes visai ģimenei. P
Pirmo reizi Ventspils lielajā vakara pastaigā, kas ir pilsētnieku atzīts un novērtēts pasākums, piedalījās Ukrainas iedzīvotāji, kas bēguši no kara skartās dzimtenes un uz laiku apmetušies Ventspilī. Kara bēgļi kopā ar vietējo Ukraiņu biedrību Kobzeri vēlējās iepazīstināt Latvijas iedzīvotājus ar Ukrainas kultūru, ēdieniem un tradīcijām. Lielajā prospektā pie skulptūras Venta drēgnajā vakarā tika iekārtota āra kafejnīca, kur varēja izbaudīt Ukraiņu virtuvi pēc omītas receptēm. Lielā katlā tika vārīts borčs, ko nu jau Latvijā pazīst daudz viet. Tāpat kārtīgi Ukraiņu saimniece māka pagatavot vareņikus, bet lai tos salipinātu, vajag gan laiku, gan zināšanas. Dienu pirms pasākuma kara bēgļu mītnes vietā bija īsta vareņiku fabrika. Sievietes lipināja pelmanīšas ar kāpostiem, kartupeļiem, vareņikos reizēm liek arī sēnes vai biespienu, pat ābolus. Bet Kurzemes televīzija paklausījās sarunas. Ukrainā, cik bieži taisījāt vareņikus? Bieži, katrās brīvdienās. Jūs te nestrīdaties, kādas recepts ir vislabākās? Nē, mums te ir galvenā. Katru te tā arī miltos apārtam un aiziet. Katram te pie mums sava vieta un sava nozīme procesā. Visu, ko ukrainietis bija sagatavojušas lielajai vakara pastaigai, pilsētas iedzīvotāji varēja nobaudīt par ziedojumu Ukrainai. Lepojoties ar savu kultūru, pasākumam tika gatavota mākslas izstāde Ukraiņu izšūma, kā arī Ukraiņu mākslinieku darbi, kas tapuši pirms kara gleznu plenēros Latvijā. Vai visas ukrainietis māk izšūt? Jā, protams. Vai visas ukrainietis prot taisīt vareņikus? Domāju, ka jā. Jūs savos svētkos nēsājat izšūmus? Dažādi. Ir tādi izšūmi, ko var ikdienā nēsāt. Ir tādi, ko tikai svētkos. Viši vankas ir dažādas. Ir roku darbs un ir mašīnu šūms. Cena arī atšķirība. Rietumu Ukrainā roku darbi ir ļoti bieži sastopami. Ventspils Ukraiņu biedrības vadītāja ir Marija Antonovna. Kopš Ukrainā stācies karš, Marija ir sastopama katru dienu, gan Ukrainas humāna atbalsts centrā Andreja ielā, gan Ukraiņu mītnes vietās. Marija ir cilvēks, kas šajos mēnešos ir atbalstījis un koordinējis gan Ukraiņu bēgļu ierašanos Ventspilī, gan risinājusi sadzīves problēmas, gan palīdzējusi ar padomu visos jautājumos. Tāpēc arī lielās pastaigas naktī Marija līdz vēlam vakaram bija starp Ukraiņu kara bēgļiem, lai dalītos ticībā par to, ka vienu dienu nežēlīgais karš Ukrainā beigsies. Nedēļas nogalē Ventspils ostā sāka kraut pirmo kuģi, kas izvadīs bīstamo kravu no uzņēmuma Ventamuņaks. 20. Maijs bija beigu datums, līdz kuram jau otro reizi tika pagarināts valsts vides dienesta dotais termiņš lēmuma izpildē – atbrīvot ostu no kravas, kuras uzturēšanai nepieciešama līdzekļi. Bet sankcijās nonākušais uzņēmums tos nespēja garantēt, jo konti bankās slēgti. Šodien mums ir uzdevums uzkraut ienākušo tankuģi 36. Piestatnē. Šonakt 20 minūtes pāri 12. Uzsākam kraut tankuģi. Šodien līdz pulkstenes 17. Šis tankuģis būs uzkrauts un līdz pulkstenes 20. Viņam ir jādodas ārā ar uzkrauto kravu no ostas. Sieva Ventamuņaks atradās ap 40 tūkstoši tonu šķidrā amoņaka. Amoņaks klasificējams kā indīga gāze, kuras glabāšanai svarīgi nodrošināt konstantu temperatūru. Diemžēl nokļūstot sankcionēto uzņēmumu sarakstā, toksiskās vielas uzglabāšanai drošas apstākļus uzņēmumā neviens vairs nespēja garantēt. Bija problēma, ka iespējams nebūs iespējams tūkstoši droši uzglabāt, jo vienkārši nebija naudas nevienam uzņēmumam, ne otram. Gan Ventamuņakam, kuram pieder šī krava, gan VK Transit Services, kuri veicis tehnisko apkalpošanu, tagad tā sadaļa vismaz ir atrisinājusies. Izvedot bīstamo amaņaku uzkrājumu, pirmajā kuģī tika iekrauts ap 23 tūkstošiem tonu, bet otrajā 17 tūkstoši. Uzņēmumam arī pietiekot finanšu līdzekļi, lai uzglabātu tehniskās rezerves, un tās ir apmēram 35 tūkstoši tonu. Visu ķīmiskās vielas uzkrājumu no Ventspils ostas plāno izvest līdz gada beigām, iekonservējot uzņēmumu. Termināļa apturēšanas iemesls un piesārņošās darbības apturēšanas iemesls ir tas, ka uzņēmam nav iespēja brīvi rīkoties ar finanšu līdzekļiem un saimnieciskiem resursiem. Tiklīdz šis apstākļus izmainās, valsts vides dienests atcels savu lēmumu un dos iespēju uzņēmam atjaunot šo darbību. Izvedot ķīmisko kravu no Ventspils ostas būs izdevies novērst rūpnieciskās avārijas risku, bet iekonservējot sankcijās nonākušā termināļa darbību, ap 30 strādnieku zaudēs darba vietas. Tas ir ļoti skumji, jo skaidrs, ka šobrīd katra darba vieta ir ļoti svarīga un tie ir
laba līmeņa speciālisti, bet nu, viņiem arī šiem speciālistiem ir savas prasmes specifiskā jomā. Jā, un viņiem ne visiem neapšaubām būs iespējams atrast uzreiz darbu. Jā, tur vajadzīgi daudziem varbūt ir iespējams jāveic pārkvalifikāciju. Termināja darbības atjaunošana, ja sankcijas uzņēmumam tiks atceltas, būšot iespējama, bet jo vēlāk tas notiks, jo dārgāk izmaksās. Mums jāstrādā tālāk, lai šo tehnoloģisko atlikumu mēs veiksmīgi varētu saglabāt. Tik dienas, tik lielu laiku, kad Ventamuņieks izdomās, ko tālāk darīt ar šo tehnoloģisko atlikumu. Jo ilgāk šis termināls tiks turēts tukšs, nu tātad bez produkta atbrīvots, jo grūtāk viņi būs palaist. Ko nozīmē ilgāk? Šobrīd tie ir gadi. Nu, pēc diviem gadiem tas ir grūtāk palaist kā pēc pusgada. Terminālim nāksies vai nu pārkvalificēties uz citām kravām, vai mainīt īpašniekus, vai gaidīt sankciju beigas. Kamēr jautājums tiek risināts, Ventspils iedzīvotāja tūmā vairs netiek uzglabāta toksiska viela, kas varētu radīt ķīmisko avāriju ostā, ja netiek pienācīgi uzglabāta naudas trūkuma dēļ. Kurzemes reģiona teritorijā maija mēnesī reģistrēti jauni krāpšanas gadījumi, izmantojot viltus Luminor internetbankas lapu. Iedzīvotāji bija ievadījuši savus bankas datus krāpnieku radītā lapā, kā rezultātā šā gada maijā no Ventspils novada, no Brocēnu Liepājas iedzīvotājiem, ir izkrāpta nauda, kopumā aptuveni 26 500 eiro. Policijas rīcībā esošā informācija liecina, ka iedzīvotāji interneta pārlūkā Google meklējuši piekļuves saiti savā internetbankai un atvēruši Google reklāmu, kas ved uz Viltus internetbanku. Nepievēršot uzmanību, ka Viltus internetbankas saite atšķiras, cilvēki bija ievadījuši savus kartes datus un PIN kodus, kā rezultātā šī informācija nonāk uz krāpnieku rīcībā. Valsts policijas Ventspils iecirknī tika saņemti 3 iesniegumi par krāpšanu. Divos gadījumos no iedzīvotājiem ir izkrāpti kopumā 9800 eiro, bet vienā gadījumā izkrāptie 4900 eiro tika atgūti, jo cietušais laicīgi sazvanīja banku. Valsts policijas Saldus iecirknī arī tika saņemti 3 iesniegumi par izkrāptu naudu, un tikai vienā gadījumā cietušais paspēja sazvanīt banku un pārskaitījums nenotika. Valsts policijas Liepājas iecirknī tika saņemti 2 iesniegumi par aptuveni 6900 eiro. Valsts policija aicina iedzīvotājus būt uzmanīgiem pirms savu personīgo datu un PIN kodu ievadīšanas. Ja ir aizdomas par krāpšanu, vispirms nekavējoties jāsazinās ar savu banku, pēc tam jāvēršas ar iesniegumu tuvākajā valsts policijas iecirknī. Šodien raidījumā tas arī viss. Tiekamies pie televīzijas ekrāniem jau rīt. Trešdien 25. maijā, 19.00, portālā ventspils.lv, kā arī kabeļtelevīzijas sijas skatus informatīvajā kanālā, Ventspils pilsētas vadība atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem. Sarunas tēma – zinātnes centrs vīzijum no idejas līdz atklāšanai. Uz iedzīvotāju jautājumiem atbildēs Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas priekšēdētājs Jānis Vītoliņš un Ventspils digitālā centra direktore Elīna Kroņkalne. Jautājums iespējams uzdot jau iepriekš portālā ventspils.lv, kā arī sūtot e-pastu uz adresi ktvt@kursemstv.lv vai arī zvanot darba laika apatālruni 636 0180.